Nu, sveiki, draugi! Atkal esmu pie upes, vienas no Latvijas lašupēm. Šoreiz pie Gaujas. Esmu atbraukuši atklāt sezonu Gaujā. Salacā visas licences izpārdeva. Man vēl tur uz aprīli kaut kad ir, bet nu, Gaujā ar jāpamēģina, kā es minēju. Bija jāsagaida, kamēr ūdens līmenis nokrītas un varam sākt. Mēģināsim tikt pie kāda skaista spožā taimiņa. Varbūt trāpīsies arī kāds pēnais, varbūt kāds bonusiņš. Bet nu, Gaujā es vēl tukšā neesmu palicis. Cik esmu bijis, vienmēr kaut kas ir dabūts. Apstākļi izskatās diezgan labi, tikai varētu saulīti izlīst, varētu kaut kur mākonīši paklīst. Vēju gan šodien soli, bet viss notiksies. Un šodien uzrīkosim arī vienu konkursiņu, bet to jau nedaudz vēlāk. Nu, ūdens līmenis izskatās daudz maz ok, straume vēl paliela, bet dzidrums ūdenim arī baigi labs. Tā kā ar cerībām, ka šodien viss notiksies. Nu, jauna aukliņa šodien arī ir no Vanreksa. Vieninieci gan uzliku to tālākiem metieniem pa lielam. Uz tam stāvēja 1,5 no salacas. Šī te prasījās kaut ko plānāku. Tā baigais striķis tāds. Jo uz lasies te baigi neceru. Uz taimiņu vairāk. Cerams, ka spožo. Jātestē būs šūpiņu svari. Kādu slikti. Skatīsimies. Diena gara. Galvenais atrast īsto svaru. Vai arī voblerus pēc tam pamēģināsim. Te grūti iemest. Krasts baigi stāvs. Traucē. Man tieši atvēziens ir uz to pusi. Bet tā, vēl saulīti uzspīdētu, vispār būtu ideāli. Baigi silts šodien. Tiešām silts. Būs jāuzliek kaut kas smagāks. Man Gaujā neapšaubāmi veiksmīgākais māneklis ir Akara Viskans. Pēc tam parādīšu kolekciju, ko iegādājos tagad arī speciāli šim braucienam. Pamēģināsim uzlikt no šūpiņiem kaut ko smagāku. Labā Gaujā man strādājis ir Akara Viskans. Šāds zelts sudraps. Bet es domāju, kad uzliksim mūsu mīļos labos vestinus. Uz šo arī es esmu noķēris Gaujā. 22 grami. Redz, ka ir kolekcija. Pēc tam iepazīstināšu ar krāsām, kādas man iepatikās. Kas tik te gadu laikā tagad nav sakrājies. Šī ir šūpiņu kastīte, vēl līdz vobleru kastīte. Darīsim šodien tā. Konkurs būs šāds, uz kuriem mānekļiem šodien es noķeršu. Kādu no lašveidīgajiem, tos mēs izspēlēsim. Tā kā ceriet, ka būs daudz zivis,
ķeršu ne tikai uz šūpiņiem, arī uz vobleriem. Nu, ziniet, kā ja uz vobleriem kāds gadīsies, tad jums būs džekpots, jo citi te maksā pamatīgas naudas. Redz, ko ir mazie hamsiniņi, šie 20 eiro gabalā. Tā kā turiet īkšķus, bet nu apsolu, visus, ko es noķeru, ies konkursā. Liemenis. Vesela kaudze. Izglābsim radījumus. Ūdens līmenis nokrities. Tad viņas te palikušas. Labs laiciņš jau pagājis. Diemžēl bez zivtiņām, bez copēm. Bet naurim bija viens smuks sitiens. Tas nozīmē, ka zivis upē ir un ka viss notiksies. O, redz, ko tūlīt atpakosim vaļā šūpiņus. Redz, ko te visādi. Nu, paskatieties, kādi garšīgi viskani. Akara viskana. Dažādās krāsās. Svars te 15 grami, 18 grami. Tas tāds divas manejošākās. Iegādājos es viņus Sansa LV. Apakšā atstāšu aprakstā linku. Bet, nu, viņiem vēl viss priekšā. Nokritīs gaujā līmenis un aizies uz urrā. Galvenais to krāsu gāmu dažādu paņemt. Man vislabāk strādā šīs, redz, kā es minēju. Silver Gold. Viskan 65. Paskatieties, kā viņš smuki mirds. Sudrabs zelts. Sudrabs zelts. Saulīte būtu vispār konča. Konča, tiešām. Nepametīsi savu posteni? Vai ne? Krāsas mainīja? Tikko, draugi, bicope. Smuki uzsita upes vidū. Mēģināsim dabūt. Sālīte arī smuki izlien ārā. Sāk sildīt gan pašu, gan arī zivīm. Labāk saskatīt mānekli. Es jau domāju, dienas otro pusi aktivizēsies viņas. Lai arī tāda no rīta tādas kūtrākas. Visu priekšā. Ja aiziet, būs jāpēd. Pēc tās copītes nekas cits vairs nesakoja. Atbraucām atkal uz citu vietu, bet pa ceļam, ko izdarījām, papusdienojām. Tāpēc tagad ar lielām cerībām eju uz punktu noskatīto. Jūs jau zinat manu paražu, kā paēd tai cope un zivs. Nu jā, paskatās, varbūt iebāzīs degunu, jo tur uz nākamo vietu ir kāds gabals jāpabrauc. Šitā pa taisnā, man liekas, tur točin kaut kādi 5 km bija. Ja brauc riņķi, tad baigais gabals. Es domāju, tā varbūt moška braucam atpakaļ ten iepriekšējā vietā. Vai tu gribi pēc iespējas vairāk vietas izbraukāt?
Vienkārši tas, kad redz, tur bija copes mums un zivis. Ārtim redz, ka uzsēdās. Tam tur bija džekam divas. Jo viņas jau nav tā, kad viena sēž. Tā ev, ir zivs. Jā. Bet es neuzcirtu normāli. Bet ir, jā. Tieši ierunājāmies. Super. Opa. Nu. Opa. Jā, spožais, bet kā aiz galvas. Palika karājoties nabaks. Nu redziet, kā draugi, ja savādāk nevar, tad ķeram šitā aiz pieres. Maziņš spožais. Pat ne aiz pieres, reku maliņā, žauniņā. Un pasties, kas nostrādāja. Es teicu, ka viskanajā karas strādā. Varbūt viņš mēģināja paņemt trāpie garām nabaks. Nu, re, paskatieties, kāda siļķīta, bet patīkami tā patās, nu. Ja visa diena bez zivīm un pēkšņi noķeršas tāda siļķi, oh, paskatieties, kāds mazulis. Atceramies, kad gaujā mēs varam paturēt taimiņu no 50 līdz 70 cm. Šis zemērs, ātra bilde un laidīsim vaļā. Nu tā, redziet, šoreiz arī nebūsim vismaz tukšā gaujā. Oh, mazais. Skaista līdz. Nu, paskatieties, kā forši aiziet. Tādēļ uzturamais tīkliņš bombā. Zivs nav jāvaļā pa dubļiem nekur. Paņemam līdz. Labi, es te šodien ar viņu čakarējos, tiem zariem ložņājot. Bet, nu, jā, vēstin uzturamais. Ielikšu aprakstā linku. Super, turpinam. Ceram, ka kāds arī mutē paņems. Ja runājam pa licencēm gaujā, tad gaujā ir kopā 6 licencētie posmi. Mana copi aplikācijā var ieiet un visiem nopirkt licences. 5 posmi atrodas pašā gaujā un viens ir Braslas posms. Ja nemaldos, 4. Posms ir Brasla, pārējie ir gauja. Un ļoti gari tie posmi ir. Piemēram, mēs šodien esam 1. Posmā. Tas ir no Carnikavas dzelzceļa tilta līdz Murjāņu tiltam. Tu padomājiet, kāds gabals. Un pēdējais, 6. Savukārt ir, ja nemaldos augšā, Valmiera līgatne kaut kur tur. Nu, zinām, ka Gauja ir mūsu garākā upe Latvijas, un tad arī tie posmi ir ļoti gari. Tā kā salacā licences beigušās, nu, brauciet, mēģiniet savu veiksmi Gaujā. Pietiks visiem! Redziet, kā uznāca saulīte un uzreiz pašiem labāks garastāvoklis, ziltiņai labāks. Un galvenais, kad atkal pēc pusdienu pārtraukuma. Tā būs man tāda tradīcija. Jāpēd jau no rīta pusdienas, tikko atbrauc pie upes. Paēdīsim uzreiz un aidā. Tieši galvenais ar Nauri ar spriedām pa vietas maiņu. Es kurien turpmāk braukt. Un redz, ka nekur nevajag braukt. Kādu laiku vēl jauskavējas tepat. Jūsu interesēs jau tagad būtu, lai es šo šūpiņu mainu nost, lieku citu. Jo izlozē jau piedalās. Visi tie, uz kuriem es kaut ko noķeru, tā kā vienam jau mēs izlozēsim. Bet es domāju, ja man uz viņu pieķersies vēl viens, tad nu izlozēsim divus šādus. Nopirkšu vēl vienu. Plinti jau krūmos nemetīsim. Pamēģināsim vēl uz to pašu. Ai jā, nu vēlreiz paņem viens aiz žaunas. Es domāju, viņš mēģināja paņemt mānekli mutē. Vienkārši aizšāva garām vai kaut kas neizdevās galīgi, kā bija plānojis. Bija tikko vēl viena cope. Opa! Ko es teicu?
kaut kā neveiksmīgi. Bet arī tikko paņemam kaut kur, nedaudz pieskaramies gruntī kaut kādai interesantākai vietai zālē. Tā parasti sako copis. Tā arī nebija liels. Nu, paskatās, draugi, kāds skaistulis. Šis ies maizītēm, tā kā ir jau vakars. Tulītās nomērīsim, nu, te ir stabili mērs. 57, jā, kaut kur rupi rēķinot, 57. Nu, tāds lūk skaistulīts. Braukšu šoreiz mājās. Otrā zivtiņa būs, ko aizvedīšu mājās. Pa visiem šiem gadiem. Pakarā diena. Uzsildīja ūdeni un viss pavarās. Nē, tas pēc ēšanas. Visticamākais dēļ pusdienām. Super! Gauja kā gauja. Šodien iepriecinājusi mūs. Un brauksim noteikti vēl. Super diena patiesībā. Esmu ļoti priecīgs, ka pirmajā reizē šogad gaujā dabujām vesels divas zivis. Jā, nebija šoreiz tādi lieli, bet nu, tāpat tās pirmai reizei tik forši atpūt. Un jā, šodien, kas ir vēl, kāds no jums tiks pie šādiem diviem šūpiņiem. Šodien šie bija man tie laimīgie, kas atnesa zivis. Zinat, ka viņi ļoti labi strādā. Nu, labi, varbūt ne ļoti labi, bet strādā. Ir jau uz viņiem var noķertas citas zivis. Ja gribat piedalīties konkursā, tad šim video ir jāuzspiež īkšķis, jāabonē mans kanāls un komentāros jāieraksta, kāpēc grib šos šūpiņus. Bet obligāti rakstat, kāpēc jūs gribat viņus. Pārējos komentārus neņemšu vērā. Nu, un šodien tad teikšu jums lielu paldies, ka bijāt kopā ar mani. Ceru, ka patika. Nu, gaujā viss notiek. Tagad tik sāksies. Brauciet uz gauju, ķeriet taimiņus, ķeriet lašus. Un mēs tiksimies tad jau nākošajā video. Čau, atā! I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.